Tātad, tagad mēs ķersimies pie visapslēptākā slāņa, pie vēktura klases. Un šeit ir 300 apsūdzētie vēktura klasē. Abdulla otrais no Jordānijas, Abramovičs Roman Arkadjevičs, Akerman Josef, Adean Edvard, Agius Markus Ambroze Pau, Ahtisāri Martī Oiva Kalevi, Akerson Daniel, Alberts otrais Beļģijā, Aleksandrs, kroņprinces Dienvidslāvijā, Aleksandra princese, Gudājumā Lady Ogilvī, Alfons Luis, Anjoy Hercogs, Duke, Amato Giuliano, Andersons Kārls A, Andriotti Giulio, Princes Andriu, Jorka, Hercogs, Duke, Karaliskā princese Anna, Niks Anstē, Ash Timothy Garton, Astors Viljams Valdors, ceturtais viskauns Astors, Augusts Ernsts, Hanovers princis, Avens Piotrs, Balkenende Jan Peter, Balmer Steve, Bals Ed, Barroso Jose Manuel, Karolien Beatrix, Belka Marek, Bērstien C. Frūt, Fred, Berlusconi Silvio, Bernāke Ben, Bernhards Prince of Lippe Biesterfeld, Bernstein Nils, Berwick Donald, Bild Karl, Karl Bild, Zviedrijā darbojas, bija premjerministrs. Bischofs Sir Winfried Franz Wilhelm Wien, Blair Tony, Blankfein Lloyd, Blavatnik Leonard, Blumberg Michel, Bolkestein Fritz, Bolkia Hasana, Bonello Mikael, C. Bonino Emma, Boren David, L. Borvin, Duke of Mecklenburg, Mecklenburgas hercogs, Bronfman Charles Rosner, Bronfman Edgar Juniors, Bruton Jon, Brzežinski Zbigniev, viņš gan ir miris šogad, Budenberg Robin, Buffett Warren, Bush George, H.W., Cameron David, William Donald, Camilla, Cornwall Duchess, Cardoso Fernando Henrique, Carrington Peter, sestais barons Carringtons, Carlos Duke of Parma,
Carlos Juan, King of Spain. Carney Mark Jr. Carol Cynthia. Caruana Jane. Castell Sir William. Chan Anson. Chan Margaret. Chan Norman. Charles, Prince of Wales. Anglis, Charles, Prince, Wales, Prince. Charles Richard. C.I.A. Stefano Delle. Chipman, Dr. John. Jodiev Patok. Christoph, Prince of Schleswig-Holstein. Cicito Fabrizio. Clark Wesley Canne. Seniors. Clark Kenneth. Clinton Bill, Bill Clintons. Cohen Abby Joseph. Cohen Ronald. Con Gary D. Colonna Marcantonio. Di Paliano. Prince Duke of Paliano. Palians. Princes. Herzogs. Constantin, Prince of the Netherlands. Constantin Utrais, Greece. Constantin II, Greece. Cooksey David, Cohen Brian, Graben Sir John, Crockett Andrew, Dadush Uri, Dalicio Tony, Daloisio Tony, Darling Alistair, Davies Sir Howard, Davignon Etienne, Davis David, De Rothschild Benjamin, De Rothschild David René James, De Rothschild Evelyn Robert, De Rothschild Leopold David, Dace Joseph, Deripaska Oleg, Dobson Mikael, Draghi Mario, Duplessis Jan, Dudley William C., Duisenberg Wim, Edward Prince Duke of Kent, Edward the Prince Earl of Wessex, Elkan John, Emmanuel Vittorio Prince of Naples, Crown Prince of Italy, Fabrizio Prince Massimo Brancaccio, Feldstein Martin Stuart Marty, Festing Matthew, Philon Francius, Fisher Haynes, Fisher Joseph Martin, Fisher Stanley, Fitzgerald Niall, Franz, Duke of Bavaria, Friedman Michael, Friedrich Georg, Prince of Prussia, Friso, Prince of Orange Nassau, Gates Bill, Bill Gates, Gate Christopher, Gaithner Timothy, Gibson Smith, Dr. Chris, Gorbachev Mikhail, whoa, Mikhail Gorbachev, Gore Al, Al Gore, Lielais, Klimatmaiņ, Sludinātājs, Gottlieb Allen, Green Stephen, Greenspan Allen, Grosvenor Gerald, 6th Duke of Westminster, Guria Jose Angel, Gustav Karl, 16th of Sweden, Zviedrijas tā saucamais karalists Gustavs, Hog William, Hampton, Sir Philip Roy, Hans Adam II, Prince of Liechtenstein, Harald V, Norway, Harper Stephen, Habsburg Francis, Henry Grand Duke of Luxembourg, Hildebrand Philip, Hills Carla Anderson, Holbrook Richard, Honohan Patrick, Howard Allen, Ibrahimo Valian, Ingves Stefan Nils Magnusson, Isaacson Walter. Wow.
Kerry John Forbes, King Mervyn, Kinnock Glenys, Kissinger Henry, Knight Malcolm, Coon William, H2, Krugman Paul, Coffer John, Loyolo Giovanni, Lake Antony, Lambert Richard, Lamy Pascal, Landau Jean Pierre, Lawrence Timothy James Hamilton, Leigh Pemberton James, Leka, Crown Prince of Albania, Leonard Mark, Levine Peter, Baron Levine of Ports, Leviv Lev, Levitt Arthur, Levy Mikhail Baron Levy, Lieberman Joey, Livingston Jan, Lung Lee Hsein, Lawrence Prince of Belgium, Archduke, Louis Dreyfus Gerard, Mabel Princess of Orange Nassau, Mandelson Peter Benjamin, Manning Sir David Jeffrey, Margareta Archduchess of Austria, Margaret II Denmark, Martinez Guillermo Ortiz, Maskevich Alexander, Massimo Stefano Prince of Volsci, MacDonald William Joseph, McLarty Mac, Mersch Eves, Michael Prince of Kent, Michael of Romania, Miliband David, Miliband Ed, Mittal Lakshmi, Moreno Glen, Moritz Prince and Landgrave of Hesse, Murdoch Rupert, Napoleon Charles, Nasser Hakus, Nasser Jacques, Niblet Robin, Nichols Vincent, Nicolas Adolfo, Noya Christian, Offer Sammy, Ogilvy David, 13th Earl of Arley, Olila Yorma Yako, Oppenheimer Nikki, Osborne George, Odia Frederick, Parker Sir John, Patton Chris, Peberu Mikkel, Penny Garrett, Beres Shimon, Philip, Prince, Duke of Edinburgh, Pio Domdort, Duke of Braganza, Paul Carlotto, Powell Colin, Prokhorov Mikhail, Quaden Guy Baron, Rasmussen Anders Fogg, Ratzinger Joseph Alois, Pope Benedict, Reuben David, Reuben Simon, Rhodes William R. Bell, Rice Susan Rice, Rivka and Sir Malcolm Leslie, Rithblatt Sir John, Roach Stephen S. Robinson Mary, Rockefeller David Jr., Rockefeller David Sr., Rockefeller Nicholas, Rodriguez Javier Echavarria, Rogoff Kenneth Saul Ken, Roth Jean Pierre, Rothschild Jacob, 4th Baron Rothschild, Rubenstein David, Ruben Robert, Ruspoli Francesco, 10th Prince, Safra Joseph, Safra Moises, Sands Peter, Sarkozy Nicolas, Sassoon Isaac, Sassoon James Meyer, Baron Sassoon, Savers Sir Robert John, Scardino Marjorie, Schwab Klaus, Schwarzenberg Carol, Schwartzman Stephen, Shapiro Sidney, Shane Wald Nigel, Sigismund Archduke Grand Duke, Simon of Saxe Coburg and Gotha,
Snow Olympia, Sophie, Queen of Spain. Soros, George. George Soros. Spectre Arlen, Stone Ernest, Stevenson Dennis, Baron Stevenson. Stay at home, Stiglitz Joseph. Joseph Stiglitz, wow. Strauss-Kahn Dominique, Straw Jack, Sutherland Peter, Tanner Mary, Tedeschi Ettore Gotti, Thompson Mark, Thompson Dr. James A., Tittmeyer's Hans, Richard Jean-Claude, Tucker Paul, Juan Rompu Herman, Velez Alvaro Uribe, Verplatze Alphonse Victonte, Williger Kasper, Vladimirovna Maria Grand Duchess, Volker Paul, von Habsburg Otto, Vadaula Hassan al Bolkia Muizad, Walker Sir David Allen, Wallenberg Jacob, Walsh John, Warburg Max, Weber Axel Alfred, Vail Michael David, Velling Knut, Whitman Marina von Neumann, Willem Alexander Prince of Orange, William Prince of Wales, Williams Dr. Roman, William Shirley Baroness Williams, Wilson David Baron Wilson of Tilium, Wolfenson James David, Wallen Neil S. Wolf Harry Baron. Jā, tie nu bija tie 300 vērkturi, kas visu šito ir ieskēmojuši. Un gūst no tā milzīgu resursu ienākums. Un apsūdzētajiem ir jāatbild uz sekojošiem un citiem jautājumiem. Viens. DNB punkts konfirma Latvijas Republikas Saima ir pamatiedzīvotājiem programmēšanas centrs nāves nometnē Latvija. Vai jūs izprotat, ka strādājiet tās nostiprināšanā un veicat iedzīvotāju genocīdu? Divi. Vai teritorija, kurā nedarbojas neviens pašu iedzīvotāju pārvaldīts darba augļa apmaiņas līdzeklis, var tikt saukta par valsti? 3. Kādas tiesības ir vid ievākt pagānu pilsoņu nodevas, ja nav izveidota dāvana ekonomikai atbilstoša iekārta, tiesas un tikumi, un nav neviena pagānu tempļa, skolas un augstskolas vai policijas? 4. Kā apstādināt okupācijas karaspēku ienākšanu svētajā Latvijas zemē un izvest ienākušos migrantu industrijas kā okupācijas tehnoloģijas pretlīdzekļi? Vai esat gatavi veikt deokupāciju? 5. Jūs pieļāvāt, ka visus bērnus potē ar debilizējošām un imunitāti iznīcinošām potēm, kā arī gardazilu neauglības potēm uz bērnu dzimumu orgāniem. Kā rezultātā vispār nebūs nākamās paudzes. Ko jūs darat, lai to mainītu tūlīt pat? 6. Jūs pieļāvāt, ka Latvijā viena firma Saima programmē visus iedzīvotājus dzīvot pēc firmas pieņemtajiem noteikumiem. Kā rezultātā puse iedzīvotāju ir deportēti vai miruši. Bet atlikušie ir vai nu biorobotizēti vergi vai atrodas cietumos. Tas ir democīda karš pret savu tautu. Ko jūs darīsiet, lai to mainītu tūlīt pat? 7. Kā īstenot satversmes otro pantu?
Tā kā brīvvalsts laikā ap 3000 latviešu biedrības bija šo pantu valsts varā īstenojošais tautas kolektīvais analītikas tīkls, kura centrs bija Rīgas latviešu biedrība, kas nodeva informāciju valdībai. Kad valsts tiešām pastāvēja pirms otrā pasaules kara, tad latviešu biedrības ir steidzīgi jāatjauno un jāvalstisko esošās. Vai jūs esat gatavi to īstenot? 8. Līdz 2030, līdz 30. Gadam, rasistiskais Romas reiks ir paredzējis paveikt pilnīgi atlikušās cilvēces biorobotizācijas procesu, kur visu cilvēku domas vada viens superdators no Silicon Valley, iesaistot banku digitālo čipu, Google un Facebook tehnoloģijas. Ko jūs darat, lai šī organizētā slepkava mafija nebūtu cilvēces virsvadībā? 9. Jūs pieļāvāt, ka Latvijā visas valsts bankas ir nozaktas un pieder ārzemniekiem, kā rezultātā Latvija ir slepus, okupēta zeme ar nesatiekamu un slepinātu okupācijas virsvaru. Ko jūs darīsiet, lai to mainītu tagad un tūlīt? 10. Kā jūs īstenojat iluminātu virsvadības plānu par 3 pasaules kariem, strādājot viņu vadītā firmā? Kas ir pasaules valdnieki? Vai jūs viņus pazīstat? Vai viņi ir jums solījuši uzticību un labklājību, mīlestības iekārtu? Ja nezinat un nepazīstat, ja nav solījuši jums neko, bet ieviesuši nāves nometni jūsu senču zemē, kāpēc jūs samierināties ar šo lietu nekārtību? 11. Vai jūs nevēlaties pieņemt jūsu dzimtas un tautas veselībai un auglībai uzticamu valdnieci diktu rietumu par Valsts Latvijas Republiku ārkārtas stāvokļu prezidentu? 3. Pasaules kara pārvēršanai par miera un mīlestības iekārtu. Vai jūs spētu pildīt mīlestības iekārtu ieviesošus, godzemes dites rīkojumus, neskatoties uz to, ka neizprotat sarežģīto apokaliptisko situāciju un tās novēršanas risinājumus? Visus dokumentus un liecības sūtiet man latvija.lv portālā manā personīgajā kontā Dita Rietuma. Dita ar 2 vai ar 1 tēvu. Dzimšanas gads 66. Pievienojot tos kā datus chronoloģijai vai uz info@labija.lv. info@labija.lv. Man nepastāv iespēja saņemt dokumentus Rūpažu Villas Muižas izumos, jo mani vajā democīdu īstenojošas personas un kara noziedznieki. Lai skan mūsu senču torņu zvani, lai dimt Rūpaži un atbrīvotā valsts. Sirsnīgā un ciešā sadarbībā ar cietušajiem gan mocīto, gan mocītāju rindās Dita Rietuma. Sistēmiskas inkvizīcijas deportēta no izumiem Villas Muižā, Rūpažu novadā Latvijā. Valsts 38. Gada Latvijas Republika prezidenta. Valsts Latvijas Republika prezidenta. Valsts Latvijas Republika Latviešu goda tiesas tiesnese un rakstveda. Pasaules pamatiedzīvotāja godzemes ķoniņiene diarkijā ar godzemes leipu. Baltics Indigenous Court Supreme Judge. Sadarbībā ar itccs.org, bsrr.w.org, ifrr.org, llrc.org,
euratkom.eu. Latviešu biedrības finanšu komisijas vadītāja, Latviešu biedrības valdes locekle un rakstvedi, Baltijas saules fonda vadītāja, Godnams Sijā valdes locekle, cilvēks, sieviete, māte, Ome. Ome manam vienīgajam, mīļajam mazdēliņam, kuram šodien paliek 4 gadi. 4 gadi, kad viņš mums piedzina. Un 4 gadi, kad viņu mums atņēma šīs nocietīgās kriminālās atomkara sistēmas un to biorobotizētie bezsirdsapziņas vergi. Lai šīs iekārtas noziegumi pret Ditas Rietumas dzimtu, kas ir dokumentēta šajā prāvā, ir par pamatu visas pasaules paverdzinātāju un masu slepkavību, tīkla, zirnekļu, atstādināšanai no varas. Lai top vispasaules pamatiedzīvotāju mīlestības iekārta. Lai nāk gaismas laiks. Lai mums ir svece, ko ietekt tumsā allaž. Lai tā ir mana milzīgā mīlestība. Milzīgā mīlestība, kas ir pierādījums tam, ka mūsu dievi ir dzīvi un viņi mūs mīl. Un nāks mums mūsu mīlestības iekārtas laiks, ja mēs to vedīsim. Ja mēs būsim Dievu rokas, Dievu acis, Dievu mutes un sirdis. Jo tikai caur mums mīlestības Dievi var izpausties šajā fiziskajā pasaulē. Paldies, ka jūs izturējāt. Paldies, ka jūs esat.